Man ir liels prieks, ka savu muzikālo gadu es varu pabeigt ar Baha Ziemassvētku oratorijas atskaņojumu Tornikalna baznīcā 28. decembrī kopā ar maniem mīļajiem draugiem un dombiedriem Radio Kori, Latvijas Radio Kori, Simfoniet Rīga, solistiem. Man ir prieks pēc ilgāka laika atkal tikties uz skatuves kopā ar Elīnu Šimkus. Ja mēs domājam par Bahu kā par personu, par viņu dzīvi, tad no mūsdienu skatu punktu iedomājoties, tā patiesībā bija viena liela traģēdija no paša dzīves sākumiem līdz pat viņa dzīves beigām. Un nestoties uz to, daudz viņa mūzikas, un tajā skaitā arī Ziemassvētku oratorija, ir absolūts dzīvi apliecinošs, mīlestību starojošs darbs, kurš gluži vienkārši vēsta par vienu liela cilvēka spēju atrasties tādā absolūtā intensīvā miedarbē un harmonijā ar pasauli un ar tās notikumiem. Es nevaru iedomāties garīgāku mūziku tādā nozīmē, ka tā patiešām paceļ mūsu garu, mūsu domas, mūsu izjūtas kaut kādā citā transcendentālā līmenī, manuprāt, un es visus ļoti mīļi aicinu uz Tornikalna baznīcas 28. decembrī Baha Ziemassvētku oratorijas atskaņojumu.